kā ļaundars, viņš tāpēc sagūstīts. Un starp slepkām, kad karājās pie krustā, viņa lūpas izdvesa vispiepildīts. Zināja viņš to, kas viņu gaida, zināja viņš ar nāvi motpilno. Augu tavu viņš saņēma pie krustā, lai caur viņu būtu izglābts. Nebeigā viņš trūm no vajātājiem, un kā jērs viņš nāvē padevās, jo viņš tevi redzēja starp simtiem. Tavu grēku nastu uzņēmās, piedots tev. Kad cita ceļa nav vairs, nožēlo, kas greizi nodzīvots. Piedots tev ir viss, kas ir noticis, bijis ļauns un tavu sirdi žņauns. Слава Богу, дорогие мои!
Слава Богу! Давайте еще немного помолимся в этом присутствии Божьем. Отец Небесный, мы благодарны Тебе за эту жертву.